Izveidojoties novadiem, struktūrālas izmaiņas notika arī pārvaldēs. Vietējās bibliotēkas, tautas nami un citas iestādes sāka pārvaldīt novada centrā Talsos. Tomēr izrādījās, laikam ejot, ka šī sistēma nedarbojas kā vajadzētu. Tādēļ izlemts atgriezties pie iepriekšējās. Līdz šim Talsu novada pagastu pārvalžu bibliotēkas, tautas nami un citas iestādes bija tiešā pakļautībā Talsu novada pašvaldības izpilddirektoram. Tagad šādu kārtību izlemts atcelt. Faktiski tā teorētiski pat tiešām bija tā, ka man pakļauts. Ja. Es kā pēc likuma esam iestāžu vadītājiem tas virsodors. Ja. Bet šī gadījumā mēs izdarījām, ko mēs tomēr domājam, uzskatījām, ka tomēr faktiski pārvaldes vadītājs ir tas, kam būtu jābūt saimniekam savā teritorijā, kam būtu lietas jāorganizē, lietas kopumā jāpāredz un lietas kopumā jāvirz uz priekšu. Izveidojoties novadam, pagastu iestādes tika sadalītas, katra atsevišķi, katra ar savu budžetu, tomēr iedzīvotāji, tāpat kā iepriekš pēc palīdzības, ja kas nestrādā, devušies tieši pie pašvaldības vadītājiem. Izveidoties novadam, mēs tikām sadalīt iestādēs, ja, teiksim, budžeti katram savu, bet cilvēki jau pagastos palika tie paši un strādājušie tie paši, un praktiski mēs visu darījām. Kopistīgi neskatoties, teiksim, ir sešanā mazā pagasniekā, ķūļos, teiksim, ir budžets pārvaldē, ir kultūrai, vai ne, kas ir gan vienam, gan otram nepietiekoši, bet saliekot galvas kopā, teiksim, atrodot kaut kāds, teiksim, veidojam kopīgi pasākumus. Laicis pagasta pārvaldes vadītājs ir viens no tiem, kurš ierosināja, ka jāatgriežas pie līdzīgas sistēmas, kas bija vēl pirms novada izveidošanās. Un nekļūdās jau tas, kas neko nedara, vai ne? Nu, tas arī ir fakts. Tā kā es saku, novads bija jauns veidojums, tātad viss veidojas pilnīgi no jaunam, administrācija visas, teiksim, struktūras schēmas. Un tā domas tobrīd, teiksim, bija tāda, ka, nu, tad varētu būt labāk, bet, nu, ir pagājis šis te laiks, jā, nu, nonāk pie secinājuma, ka tomēr organizējamies šādā veidā. Seno laika veidojums ir bijis labāks. Iegūmu šādai pagasta pārvalžu darbībai redz arī pagastu iestādes. Ja tā, ja pašvaldības vadītājs ir kultūra un biblioteka atbalstoši, tad labāk ir zem pašvaldības, jo tie ir psiholoģiski tā palīdzība un tā runāšana ir it kā tuvā. Teiksim, viss grāmatvedības jautājums varēs kārtot pagastā vai ne, arī uz pagastu varēs iet ar tiešajiem jautājumiem, nebūs man jātērē ceļa naudu līdz Talsiem. Jaunā kārtība Talsu novadā spēkā stāsies ar nākamā gada 1. janvāru. Paula Negriba, Kaspars Virkziņš, Talsu televīzija.